Labrīt, sveicināti! Jūs esat uzsvērusi, ka šī brīža ģeopolitiskajā situācijā jāapvieno spēki, lai stiprinātu valstu un visa reģiona aizsardzības spējas, un šajā ziņā Latvija un Somija demonstrē lielisku piemēru. Vai ir vēl potenciāls sadarboties un stiprināt militārās industrijas kapacitāti? Jā, sveicināt. Tātad, jā, pirmām kārtām ar parlamenta priekšsēdi pārnājam par to, kas ir likumdošanas ziņā nepieciešams. Jo dēļ tā, kā arī uz Somiju bija šis te nelegālo imigrantu spiediens, Somija aizvēra pilnīgi visus robežšķērsošanas punktus, izņemot pat dzelzceļu. Un, protams, Somija uzskata, ka pilnīgi ir jāsaprot, kāds ir labākais veids, kā turpināt vai turpināt pilnīgi slēgtu situāciju ar Krieviju vai tomēr kaut kādā veidā vērt to vaļā. Un kāda likumdošana tam ir nepieciešama. Tā kā Somija šobrīd ir mums diezgan pamatīgi konsultēs par mūsu likumdošanas risinājumiem, un kas ļauj noturēt to spiedienu, un arī to, kādā veidā mēs regulējam savus robežpunktus, ko tas nozīmē, un ko tas, cik tas ir grūti vai viegli, un to mēs zinām, cik tas ir pavisam nav viegli mūsu ne robežsargiem, ne muitas cilvēkiem, ne citiem. Tā kā to diezgan daudz izrunājām parlamenta spīkeri, arī citas lietas, kas saistās ar viņu likumdošanas iniciatīvām, tāpat Eiroparlamenta vēlēšanu rezultātus, savukārt ar ministri, Somijas ministri, un pēc tam arī mums bija vakariņas jau Baltijas jūras valstu padomes ietvarā, kurā ir Baltijas un Ziemeļvalstu ārlietu ministri, bet arī Vācijas un Polijas ministri. Tur arī izmaiņām par plašāko hibrīdo draudu, dažādu, teiksim, zem militāro draudu sliekšņi, kas notiek mūsu valstīs, ko ir pamanījuši dienesti, kādas ir tendences, kādas ir bijušas izmaiņas, ko mēs varam darīt kopīgi, ko katrs atsevišķi dara. Un ar Somijas ārlietu ministri arī pārunājām un par kopīgu rīcību vienojāmies, piemēram, iekšē Eiropas Savienībā tālākie soļi, kas attiecas uz sankcijām, sankciju piemērošanu. Tāpat es izstāstīju par vēstuli, ko mēs kopā ar vēl vairāku valstu ministriem esam uzrakstījuši par izmaiņām, ko mēs gribētu redzēt Šengenā, lai ierobežotu Krievijas diplomātu brīvu ceļošanu Šengenas telpā. Un tāpat arī par divpusējām attiecībām, protams, jūs zināt, ka mums gan Patria, kas sāks ražot, kas ir kopīgs projekts, gan arī ir munīcijas ražošana NAMO, kas ir Norvēģijas, Somijas un Latvijas kopīgs projekts. Tāpat ir potenciāls arī citās jomās apmeklēja arī Ziemeļa investīciju banku, kas var finansēt šādus te projektus. Viņiem ir notikušas arī zināmas izmaiņas, kas ļaus aizsardzības projektu finansēt. Tā kā vesels bloks lietu, kas ir ļoti praktisks, viss, kas aizstās ar robežu no likumdošanas līdz tās piemērošanai, līdz kādā veidā tālāk ir kaut kādi tiesu izaicinājumi, kā katra valsts to rīkojās. Jā, tiešām ļoti blīvi izklausās arī tiešām, gan no vizītes piesātinājumu, gan arī pārnāto tēmu viedokļu. Vēl viens aspekts, ko vēlamies precizēt vai paveicāt par atbalstu Ukrainai, jo atbalsts visai aktīvs, protams, ir, kā mēs zinām, gan Baltijas valsta līmenī, gan sadarbībā ar Ziemeļvalstīm. Ko ar Somiju šajā sakarā jūs esat runājuši, vai mums ir arī pirms Vašingtonas NATO samita kādas kopīgas prioritātes? Jā, neapšaubām gan Somija, gan protams, mēs Latvija, Baltija. Divpusēji palīdzam, bet arī Eiropas Savienības iekšienē ļoti pamatīgi prioritizējam šo atbalstu, bet arī runājam starptautiskiem partneriem un bijām vakar arī visi priecīgi par to, ka izdevās, teiksim, mēs arī bijām ar G7 valstīm runājuši daudz par to, ka ir jāmēģina šie Krievijas konfiscētie līdzekļi un iesaldētie līdzekļi un tā tālāk novirzīt Ukrainai un ka vismaz G7 valsts ir vienošas par 50 miljārdu iesaldēto līdzekļu kā aizdevumu novirzīšanu Ukrainai. Nu, no mūsu puses es iekšienē, protams, uztraucoši, teiksim, maigi ir tas, ka ir viena valsts, kas neļauj pabeigt ar zināmas lietas attiecībā uz palīdzību Ukrainai. Zinām, daļa virzās uz priekšu, bet ir lietas, kas ir bijušas kur vajag vienprātību un kur viena valsts to nav ļāvusi pieņemt, tā kā, teiksim, arī runājām par to, kādā veidā
mēs varētu virzīties uz priekšu, ir kaut kādi tehniski risinājumi, ir tādi apējoši manevi iespējami un tā kā izrunājam par to, jo nāk ESA lietu ministru padomu 24. jūnijā, tad arī par citām lietām tajās, kas attiec uz citām kandidātu valstīm ar Ukrainu, ir jāsāk iestāšanās sarunas, tāpat kā ar Moldovu, savukārt par Gruziju mēs gaidām no Eiropas dienestiem arī viņi tādu piedāvājumu, kas ir tie soļi. Tādā veidā mēs varam apliecināt, ka Gruzijas progress nav bijis pietiekams,